Investoru kluba podkāsts. Investē, un esi viens no mums. Labdien! Esiet sveicināti Investoru kluba podkāstā. Mani sauc Kaspars Pēcnieks, un esmu Investoru kluba izpildirektors. Kā redziet, šodien arī esmu viens pats. Šī ir atkārtota epizode, kuras gribu jums viens pats kaut ko pastāstīt. Un tas nav vienkārši tāpēc, ka es tā izdomāju, bet jūs man paprasījāt. Un ja jūs man paprasat, kas es tāds esmu, lai jums varētu atteikt. Tāpēc arī šodien mazliet pastāstīšu tādu kā update, jeb skatījumu to, kas ir mainījies kopš iepriekšējās epizodes, kurienes pats runāju. Un patiesībā ir pagājuši gandrīz precīzi 3 mēneši. Un tāds labs laika nogrieznīts ceturksnis, bet ne pēc kalendārā laika, lai varētu pasties, vai tiešām kaut kas ir mainījies, kas nav mainījies, kur esam. Un tur vēl dažus jaunumus pastāstīšu, kas mums te investoru klubā ir noticis šajā laikā. Pirms es stāstu visu, kas šodien paredzētu runāt, protams, pateikšu atrunu, ka nekas šeit stāstītais nav jāuztver kā investīciju rekomendācija vai ieteikums, katrs pats domājam ar savu galvu, vērtējam savus riskus un paši atbildam par saviem lēmumiem. Esmu sagatavojis arī tādu pavisam nelielu prezentāciju ar domu tādu, lai man pašam būtu pieturpunkti, bet arī droši vien jums, lai kaut kādu papildus uzmanību pievērstu, tāpēc arī tas ir salikts, tas, kas ir, bez lieliem vizuāļiem, vienkārši pieturpunkts. Bet tad vēlreiz, par ko šodien parunāsim, ja es parunāšu, ir par akciju indeksiem. To vairāk no jums man esat jautājuši, kas tur īsti notiekās un kādas prognozes ir uz priekšu. Vēlreiz par procentu likmi ietekmi. Ne tik daudz kā pagājušajā reizē. Starp citu, ja pagājušo epizodi neesat redzējuši, tad aizējam investoruklubs.lv sadaļā podkāsts. Un tur tad varēsiet arī atrast vienu no pēdējām epizodēm. Nebūs grūti atrast. Un daži secinājumi, ņemot vērā gan akciju indeksu, kur šobrīd ir procentu likmes. Un tad arī pastāstīšu, kas mums jauns ir investoru klubā, ko mēs esam labi sadarījuši šajā laikā, šajos 3 mēnešos, un kas mums uz priekšu ir gaidāms. Tad par indeksiem. Kas ir mainījies indeksos šajos 3 mēnešos? Šajos 3 mēnešos ir mainījies gandrīz nekas. S&P 500 indeks, tieši šodien es šo ierakstām, kas sanāk 26. septembris. 26. septembrī skatos 3 mēnešus atpakaļ, kas ir noticis ar S&P 500 indeksu. Angliski lieto tādu saīsinājumu UNCH, jeb unchanged saīsinājumā. Un tiešām tās izmaiņas bija tik nelielas, ka kuru attiecībā paņem pret kuru turu dienu, tad izmaiņas ir gandrīz necik. S&P 500 indeks savā vērtībā, savā cenā šajā laikā nav mainījies. Ja paskatāmies uz citiem indeksiem, Vanguard, visas pasaules ETFs ir plus 2,2%. Šeit gan ir jāņem vērā to, ka šī indeksa vērtība diezgan daudz mainās atkarībā arī no tā, kā mainās valūtu vērtības. Tāpēc 2% pieaugums es to neuzskatītu par neko būtisku. Nasdaq, jeb uz tehnoloģijām bāzētais indeks, kur lielākais īpatsvars ir tehnoloģiju akcijām ASV, mīnus 0,6, jeb arī gandrīz varētu teikt anč, un Eurostoks akcijas mīnus 3,3%, te Eiropā mums mazliet pesimistiskāks noskaņojums, bet arī 3,3% mīnusā, tas ir kaut kas līdzīgs kā 2,2% plusā pasaulē, jeb nekas daudz nav. Un tad man te ir viena rinda podcastu un video. To es aizmirsu no iepriekšējās prezentācijas. Piedodiet, man neesmu izdzēsis sārā. Tas nav saistīts ar indeksiem. Bet kā par indeksiem jūs redzat to, ka izmaiņas gandrīz nav. Un vai tas ir labi vai slikti? Man negribētos teikt nevienu, ne otru. Drīzāk ir tā, ka mēs mācāmies sadzīvot ar tām augstākām procentu likmēm. Mācāmies sadzīvot ar esošo ekonomisko situāciju, un procentu likums atstāja kaut kādu iespaidu. Vēl nepatās šodien redzēju statistiku par to, ka ASV 80% zemāko ienākumu saņēmēji, jeb teiksim tā, ir 20% ar augstiem ienākumiem, un tad ir pārējie 80%. Un šiem 80% uzkrājumi šobrīd jau ir kļuvuši mazāki nekā pirms Covid. Attiecīgi šī
helikoptera nauda, papildus nauda, kas cilvēkiem bija sakrājusies, jeb izveidojusies kontu atlikumos, 80% vairs nav. Un tas visticamāk arī kaut kādā mērā atspoguļojās šajos indeksu rezultātos. Kopumā arī, ja ņem kopējos peļņu līmeņus, tad arī peļņas apmēri uzņēmējiem samazinās, un attiecīgi arī šie indeksi nav būtiski mainījušies. Un tā vēl joprojām ir procentu likmju ietekme, par ko mēs runājām, ja es stāstīju pagājušajā reizē diezgan daudz, par to, ka pie esošajām procentu likmēm es sagaidu to, ka tiem līmeņiem vajadzētu būt zemākiem. Bet tā prevalējošā jeb galvenā tēze, kas droši vien vēl joprojām daudziem acu priekšā ir, un man liekas tādā, ja drīkst teikt, mainstreamā, jeb kopējā ziņu plūsmā, kopējā noskaņojumā ir tāda, ka inflācija samazinās, tātad centrālās bankas tūlīt mazinās procentu likmes. Bet tas arī noticis arī iepriekšējos 3 mēnešus, ka inflācija mazinās, bet kas ir noticis iepriekšējos 3 mēnešos, Federālo rezerves sistēma, jeb ASV, šī efektīvā likme ir pieaugusi par 0,5%, un šajā pašā laika periodā ECB likmes, jeb Eiropas centrālās bankas likmes arī ir paaugstināts par 0,5%. Attiecīgi mēs varam nonākt pie secinājumiem, ka viss vēl ir priekšā. Un krituma potenciāls manā skatījumā ir pieaudzis, akciju indeksi nokritušies nav, bet procentu likmes ir pieaugušas. Tātad, ja ņemam vērā to, ko es biju pagājušajā reizē stāstījis, ka augstāks procentu likmes potenciāli noved pie kaut kādiem būtiskiem zemākiem līmeņiem, tad vēl augstākas procentu likmes potenciāli noved pie vēl zemākiem līmeņiem. Un otra lieta ir tāda, ka tā kā šobrīd arī samazinās peļņas līmeņi, kopumā vidēji, ja var teikt tā, pa uzņēmumiem, pa akciju tirgiem, tas nozīmē arī to, ka pie nemainīgas cenas pat pieaug šis te price to earnings, jeb cenas peļņas rādītāja, attiecības rādītājs, jo peļņas šis te apakša samazinās, bet cena paliek augšā. Un arī pēc šī tad sanāk, ka tas krituma potenciāls, manuprāt, vēl joprojām ir gana liels. Un atgriežoties atpakaļ pie tā, ka augstākas procentu likmes varētu tikt mazinātas, tāpēc, ka ir zemāka inflācija, manuprāt, tas tā nenotiks. Procentu likmes es sagaidu to, ka centrālās bankas mazinās tad, kad būs par vēlu. Un būs par vēlu, saprotot tādā ziņā, ka tad, kad jau būs nopietna recesija, ja ne ekonomikā, tad vismaz ārprātīgi spēcīgi satricinājumi finanšu tirgos, kas apdraudēs normālu finanšu tirgu funkcionēšanu un draudēs ar vēl lielākām ziepēm un nepatikšanām. Bet līdz tam brīdim es sagaidu, ka procentu likmes būs augstākas, kurā brīdī būs kaut kāds lūzums, jeb šis brīdis, kad kaut kas būtisks notiks. Ja mēs skatāmies uz atpakaļ, kad šādi brīdi ir bijuši, tad 2008. gadā tas bija Lehman Brothers sabrukums, bet, ja mēs paskatāmies šogad analoģijā, tad tajā pašā laikā dažas ļoti lielas bankas ASV ir aizvērtas, bet tādi būtiski satricinājumi no tā nav. Tātad tie vēl nav bijuši tie būtiskie momenti, kas mainītu tirgus. Te vēl varētu pienest klāt argumentu, ka, ja mēs paskatāmies pēdējā gadā, pat mazliet vairāk, gandrīz 2 gados, daudz tehnoloģiju akcijas savus pīķus sasniedz 21. gada beigās, un daudz, kas iepriekš bija īpaši spekulatīvs un mīmu stoki un vēl vis kaut kas cits, daudz no tiem ir zaudējuši jau 50, 70, 90%, tagad jau mazliet atguvušies, bet tie kritumi ir bijuši lieli. Bet viens no investīciju pasaules guru, Jeremijs Grantams, vai viņu arī sauc par vēsturisko burbuļu pētnieku. Citi viņu sauc par permalāci, jeb tāds, kuram vienmēr ir negatīvs noskaņojums pret tirgiem. Viņš sevi par tādu neuzskata, bet pētot vēsturiskos burbuļus, viņš redz ļoti liels līdzības ar iepriekšējiem, kur ir bijuši
vai nu pirms lielās depresijas Amerikā, vai 2000 sākums, 2007. gads, arī 70. Ja nemaldos, sākums, ka ir liels potenciāls, ka mēs šobrīd esam šī te burbuļa. Viņš drīzāk nesaka, ka ir liels potenciāls, viņš uzskata, ka mēs esam burbulī, un vienkārši vēl nav plīsuši šie te lielie spēlētāji. Un, ja runājam par lieliem spēlētājiem, tad tas ir tas Magnificent Seven, jeb lieliskais septītnieks, kuri šobrīd tur tirgus augšā, un tur ir gan Amazon, gan Alphabet, jeb Google, Tesla un vēl daži labi. Un viņa skatījumā šie arī būs tie pēdējie, kas kritīs, un tad, kad tie kritīs, tad arī tirgos būs šie te lielie kritumi. Un es iepriekš biju stāstījis savu skatījumu par to, cik liels potenciālais kritums ir, tad viņa skatījumā viņš kā bāzi izmanto Shiller PE, jeb Shiller cenas un peļņas rādītāju attiecību, kas ir 10 gadu vidējā, kad šodienas cena dalīta ar 10 gadu vidējo peļņu. Un S&P 500 indeksam tas šobrīd ir 29, vēsturiski vidējais ir 16. No 29 uz 16, tas arī ir, teiksim tā, rupi reiķināsim 40%, jeb gandrīz uz pusi. Tad, kad kaut kādi šādi lieli kritumi būs, vai viņi jau būs ceļā uz tiem, un tad tie būtu, bet savukārt tos būs izraisījis kaut kāds pamatīgs notikums pasaulē, es domāju, tad arī centrālās bankas mazinās procentu likmes. Līdz tam nē. Līdz ar to, diemžēl, sanāk tā, ka ir jāgaida kaut kāds liels negatīvs notikums, bet līdz tam brīdim ir jāsadzīvo ar augstākām procentu likmēm. Ja mēs tagad domājam tā, man vēl jāpaciešās daži mēneši, un tad jau būs tās zemāks likmes, atkal viss būs zemāks maksājums, būs hipotēkai vai līzingam, varbūt vēl būs jāpaciešās, Atkal man sanāk tā mazliet uz negatīvas nots šeit runāt, bet es to neuzskatu par negatīvu, es to uzskatu par tādu, ka tās lielās iespējas būs. Tās lielās iespējas vēl tikai būs. Es gan arī nesaku to, ka šobrīd ir jāskrien, visu jāpārdod un viss ir jāmet pie malas un tam līdzīgi, bet lielāks brīvo līdzekļu īpatsvars, sausais šaujampulveris, lai izmantotu šīs te labākas iespējas, tas noteikti nekaitēs. Tā apmēram, jūs sapratāt manu domu, ja? Tas ir atjauninājums tam, kas ir mainījies pa pēdējiem 3 mēnešiem. Es teiktu, mainījies ir tas, ka procentu likmes ir pieaugušas un akcijas vēl nav nokritušas. Tad ir potenciāli vēl lielāks kritums. Jautājums kad. Un vēl viena lieta, sadaļa, ko es jums gribēju šodien pastāstīt, ir par to, kas mums jauns notiekās investoru klubā, kas mums paredzēts ir uz priekšu un kas ir sadarīts šajā laikā. Iesākšu ar pašu lielāko notikumu, kas mums ir paredzēts 4. novembrī, būs mūsu ikgadējā investoru kluba konference. Un, lai gan viņas vienmēr ir ļoti jaudīgas un piepildītas pilnas ar saturu, šoreiz nebūs citādāk. Šoreiz, ja mēs paskatāmies uz to, kas mums ir starp dalībniekiem, un jūs redzat bildē dažādākas sejas, es varbūt mazliet ieskicēšu arī to, kāds saturs mums šoreiz ir gaidāms. Un konferencē mēs dzirdēsim prezentācijas no uzņēmumiem, tā skaitā no Novaturas, jeb Novatūrs, kur uzņēmuma šī Lietuvas viņas Baltijas biržā kotētā ceļojuma aģentūras uzņēmuma Novatūrs CEO, jeb vadītājs atbrauks pie mums un pastāstīs prezentāciju, kā iet uzņēmumam. Mums būs Roberta Idelsona prezentācija, ja tāds baņķiera skatījums uz to, kas notiekās tirgos, kas notiekās ekonomikā un kur esam un ko sagaidīt. Es padalīšos ar savu prezentāciju. Mana prezentācija sauksies, es jau pats precīzi nosaukumu vairs neatceros, bet doma ir netīrās peļņas iespējas, jeb anti-ESG ieguldīšanas iespējas, kas šobrīd, manuprāt, ir pie horizonta. Dāvis Siksnāns pastāstīs par savu piegājienu investīciju veikšanā un savu pieredzi
Tāds tiešām liels highlights mūsu pasākumā būs Artūra Meģņa prezentācija, kur viņš pastāstīs par to, kā mākslīgo intelektu izmantot praktiski investīciju veikšanā, kādiem uzdevumiem to var izmantot, un viņš padalīsies arī ar savu pieredzi. Būs mums diskusija par peer-to-peer segmentu, kuru vadīs Henrijs Jansons. Būs prezentācija no Clean Air, kur Juris Gulbis pastāstīs par to, kā iet uzņēmumam. Un būs privāto investoru prezentācijas, tā skaitā Vigants Lesauskas, kurš pastāstīs savu investīciju pieejamu. Tā kā es domāju, jūs jau sapratāt, ka tas vēl nav viss. Tas viss 4. novembrī. Atkal mums pasākums notiek Jūrmalā. Šoreiz Lielupe hotel, turpat, kur pagājušajā gadu konferences, tā kā zinat, kur jau braukt. Ja jums vēl nav biļete, tad aicinu silti to paspēt iegādāties līdz 30. septembrim, kamēr mūsu spēkā ir esošā cena. Un kur meklēt, protams, kā vienmēr ziniet, jāiet meklēt informāciju, ir Investoru kluba mājaslapā sadaļā pasākumi. Bet šis nav vienīgais pasākums. Tas ir lielākais, kas mums ir gaidāms novembrī, bet mēs esam ļoti, ļoti aktīvi. Un mēs šogad esam diezgan daudz strādājuši. Un viena lieta, par ko jums gribu arī pastāstīt, ir tāda, ka mēs esam izdevuši savu pirmo grāmatu. Un grāmata mums saucās Mazā grāmata par saprātīgu investēšanu. To mēs esam izdevuši sadarbībā ar Indexo. Un mans aicinājums ir atnākt uz šīs grāmatas atklāšanas pasākumu, kas notiks 3. oktobrī. Pastāstīsim vairāk par grāmatu. Būs prezentācija par tulkošanas procesā gūtajām atziņām no mana kolēģa Jāņa Šķupeļa. Un mēs vēl padiskutēsim ar Valdes Siksni par pasīvo ieguldīšanu, kur man būs tāds vēlna advokāta loma, kur atspēkot un būt aktīvās investēšanas pārstāvim. Pasākums bezmaksas, droši reģistrējamies un tiekamies 3. oktobrī. Pēc tam turpināsim mūsu pasākumu sēriju ar tehniskās analīzes webināru. Tur mums atkal viesosies Vitālijs Silvestraus. Viņš arī pagājušajā gadā mums stāstīja webināru, kur bija ļoti labas atsauksmes un varu teikt no savas profesionālās pieredzes to, ka tā bija ļoti augsta līmeņa prezentācija ar ļoti noderīgu informāciju, tādu ievadu par tehnisko analīzi, kā to pielietot, un tiešām ļoti koncentrētā veidā, kur latviešu valodā, es nezinu, jūs kaut ko līdzvērtīgu varat vispār dabūt. Tā kā arī investorklubs.lv sadaļa pasākumi. Tas ir tas, kas gaidāms uz priekšu, bet ir arī dažas lietas, ko mēs esam sadarījuši iepriekš. Kas mums tāds liels jaunums ir Investoru kluba mājaslapā. Investoru klubā esmu piesaistījis neatkarīgus analītiķus, kuri veic analīzes no Latvijas kotētajiem uzņēmumiem, kas atrodas biržā. Un mums šobrīd viedokļu sadaļā ir atrodams analīzes jau par Viršiem, par Madara Cosmetics, Delfin Group un Saftehniku. Un par šiem uzņēmumiem ir analīzes pieejams ne tikai tādas sākotnējās padziļinātās izpētes, bet plāns ir tāds, ka mēs turpināsim arī regulāri ceturksnī vai pusgadā attiecīgi, kad iznāk šie rezultāti, arī ziņot par izmaiņām un angliski saucās coverage, ja? Un latviski tas varētu teikt segums, ja? Bet faktiski tas izpaužās tā, ka, manuprāt, jebkuram investoram būtu jāsako līdz jaunākajiem rezultātiem, un šiem analītiskie novērtējumi, analīzes palīdzēs jums vairāk izprast to, kas uzņēmumā notiek, un iegūt papildus skatījumu uz to, ko tu darīt ar savām akcijām, ja jums tādas ir, vai atkal ja gribās tādas iegādāties. Un tam vajadzētu būt lieliskam rīkam, kā jums palīdzēt. Tā ieskatam Delfin Group analīze, varu teikt tā, ka ja vēl šo neesat lasījuši un interesē Delfin Group, lūdzu aizējām izlasam. Es viņu saņēmu Word dokumentā, manuprāt, tur bija ap 10 lapām. Jūs sapratāt apjomu, ja? Kas tas ir. Un ja vēl nav lasīts, tad aiziet. Vēl šajā laikā Andris arī nav slinkojis. Andris ir sarakstījis arī vairākas rakstus, apskatījies, kas notiekās ar viņa portfeli iekļautajām pozīcijām. Ir uzrakstīts komentārs gan par Viršu rezultātiem, ir par Delfin Group, Saftehniku, Šauļu banku. Paskatījāmies arī uz to, kāda ir dividendžu ienākumi Andra portfelī.
Un vēl atbildējām uz lasītāju jautājumiem, kas vainas Andra portfelim, kur lasītāji vasaras vidū jautāja, kas tad tur īsti notiekās. Vairāk nekā gadu Andris jau ar savu portfeli eksistē, bet tur nav nekāda rezultāta. -2%, -3%, -1%. Tā nekas īsti nav. Es varbūt uz šo jautājumu atbildēšu, pirms jūs ejat lasīt Investoru klubu mājaslapā, ka nav nekādas vainas. Tā ir daļa no investīciju procesa. Vienmēr nav uz augšu. Ir dažādi. Ilgtermiņā akciju vidējais ienesīgums ir plusos, un tas ir labs. Bet īstermiņā varbūt citādāk. Īstermiņā var būt pieaugumi, īstermiņā var būt bez izmaiņām, un īstermiņā var būt arī kritumi. Un šāds rezultāts pusotra gada laikā, es teiktu, pat ir ļoti labs. Es esmu salīdzinājis arī rezultātu ar lielajiem indeksiem. Tad, ja salīdzina Andra portfeļa vērtības izmaiņas grafiku ar S&P 500 indeksu, tad var redzēt to, ka Andra portfels ir bijis ļoti garlaicīgs. Viņš ir mazāk svārstījies gan uz augšu, gan uz leju, bet gala rezultāts ir gandrīz identisks. Un tā rezultātā, manuprāt, ir labs rezultāts. Ir labs rezultāts. Ja paņemam kā atskaites punktu to brīdi, kad Andris uzsāka savas investīciju gaitas. Kas vēl uz priekšu ir gaidāms? Jā, kā jau minēju, septembra beigās ierakstu šo te epizodi, bet jau oktobrī, visticamāk oktobrī, ir gaidāms Alūksnes putnu fabrikas, jeb APF Holdings IPO. Un šajā IPO viņi plāno piesaistīt 7 miljonus eiro. Bet jūs saprotat, ja ir IPO, tas nozīmē uzņēmums iet biržā, jaunas investīciju iespējas. Un es varu apsolīt to, ka mēs parūpēsimies par to, lai jums būtu īpaši daudz informācija, būs investoru analīzes, ekspertu komentāri, privāto investoru skatījums, vai viņiem šis uzņēmums liekas pievilcīgs vai nē. Mums būs saruna ar uzņēmumu vadītāju. Tajā brīdī, kad šī epizode būs publicēta, mums jau būs noticis pasākums, kur uzņēmuma vadītājs iepazīstinās, Jurijs Adamovičs iepazīstinās ar APF holdinga stāstu, ar mērķiem, ambīcijām, kāpēc iet uz IPO. Un man uzreiz jau ir aicinājums. Vienkārši aiziem atkal investoru klubā sadaļā pasākumi, tur paskrolējam zemāk, būs video ieraksts no šī te pasākuma. Ja vēl nav, tajā brīdī, kad jūs šo te redzat, tad neuzsaucies, drīz būs, mēs par to ziņosim, būs. Vienkārši iegūt plašāku skatījumu par to, kas īsti ir tas uzņēmums un vai jums tas liekas pievilcīgs investīcijām vai nē. Bet līdz ko šis te process sāksies, tiks publicēts prospekts un sāksies parakstīšanās periods. Es jums apsolu, ka mums būs ļoti daudz informācija, kas jums palīdzēs pieņemt labāku lēmumu. Lēmumu, protams, jūs pieņemsiet paši piedalīties vai nepiedalīties, bet mums būs ļoti daudz informācija, kas iedos papildus skatījumu no visdažādākajām pusēm, un tas viennozīmīgi kalpos kā atbalsts. Tas pa lielam ir viss, ko es gribēju šodien pastāstīt. Droši rakstiet man, ja jums vēl ir kādi jautājumi. Ja gribat, lai atkārtojas šāda solo epizode, arī lūdzu uzrakstiet. Jo, kā es sapratāt, tad šī epizode ir tapusi pēc jūsu jautājumiem. Ja es vairāk jautājumus nesaņemšu vai neprasīsiet, lai atkārtoju, es padomāšu, vai man vajag turpināt, ja jūs būsiet pateikuši, ka varbūt nemaz nevajag turpināt. Pašā nobeigumā vēlreiz atgādināšu to, ka mums ir iznākusi grāmata, kuru nopirkt var jau pieteikties, un to arī var atrast, kā izdarīt cauri Investoru kluba mājaslapu. Vārds sakot, jūs zinat, kur visu meklēt, investoruklubs.lv. Līdz nākamajai reizei. Atā!